Esiet sveicināti raidījumā Iepazīties bezizejā. Spēles noteikumi ir pavisam vienkārši. Dalībniekiem sākumā tiek doti uzdevumi. Šie uzdevumi jāveic izmantojot tikai sākumā piešķirtās lietas. Aizliegts izmantot jebkādas papildierītes. Tas dalībnieks, kurš uzdevums izpilda ātrāk par otru, ir spēles uzvarētājs. Šajā svētku nedēļā baudīsim patriotisku noskaņojumu, lai 18. novembra svētki kļūst vēl pacilājošāki ikvienam no mums. Ļaujiet mums stādīt priekšā šīs nedēļas dalībniekus. Pirmais mūsu dalībnieks ir Deins Millers, īsts Latviju bāliliņš, kurš 17 gadus ir aizvadījis raitā dejas solīt tautiskajās dejās. Pavisam drīz viņš varēs lepni soļot ar juristu diplomu kabatā, jo absolvēs Latvijas universitātes juridisko fakultāti. Otrais šīs nedēļas dalībnieks, nu es vismaz centīšos izrunāt viņu vārdu, ir Felipe Gabriel dos Santos Xavier, brazīliešu izcelsmes futbolists, kur uz Latviju atved iemīļotais sporta veids. Šobrīd studē informācijas sistēmas menedžmenta augstskolā. Felipe neskaitāmas reizes ar smaidu sejā ir spējis atzīt Es mīlu Latviju. Kaut Latvijā ieradies tikai gada sākumā, viņš jau ir apgūjis pirmos latviešu vārdus. Kā jau ierasts, spēli sākam un beidzam pie brīvības pieminekļa. Granītā un varā ietērptais piemineklis Rīgas centrā simbolizē Latvijas valstiskumu, tautas vienotību, neatkarību un brīvību. Laiks sākt spēli! Ok, tā. Saņēmu savus uzdevumus. Tātad nolasījuši abus divus uzdevumus, kādi ir, tātad pirmais uzdevums. Novembris latviešiem ir svēts mēnesis. Garš ceļš bija ejams līdz brīvībai un neatkarīgai Latvijai. Dodies uz ēku, kurā pirms 97 gadiem, 18. novembrī, tika pasludināta neatkarīga Latvijas valsts. Šeit tu saņems turpmākos uzdevuma izpildes norādījumus. Otrais uzdevums. Tev tiek dotas trīs tautas dziesmas. Es ap vilku, varas tīpu, apkārt manu novadiņu. Kas gribēja iekšā tapt, laikaladina zobentiņu. Nevienam es nedošu, tēva zemi niecinātu, pats es aru, pats es ecēju, kā ir bīte purināju. Uz ežiņas galvu liku, sargājis savu tēvu zemi, labāk manu galvu ņēma nekā manu tēvu zemi. Dotās tautu dziesmas izpildi savā muzikālajā interpretācijā, palīgā aicinot kādu no garām gājējiem. Skaidrs? Skaidrs. Jau pašā spēles sākumā, apspriežot pirmos uzdevumus, starp dalībniekiem jūtams cīņas spars. So, he know, so... No, I'm not saying I know. I'm not saying it. I'm just explaining to you, but I'm not saying I know. Kāpēc tu melu? Nu, Felipe, atklāj, ko tu domā par uzdevumiem? It's ļoti grūti. So difficult, but I think I will win. I can't ask for the cops. Protams, šķiet, ka policistiem to vajadzētu zināt. Dein, kā veicis tev? Tātad sākšu pildīt savu pirmo uzdevumu. Sākšu iešu pa ceļam, varbūt izdomāšu, ka vajag pildīt kādu citu, bet izvēlēšos pirmo. Darīšu speciāli, tā kā kolēģis ārzemēs, kas pilda uzdevumu, nezinu, kur ir iešu pa citu ceļu, jo tāpat es būšu pirmais. Vai cik pašpārliecināts? Attiecīgi. Tad aiziešu līdz pirmajai vietai, ja nu gadījumā pa ceļam. Ieraudzīšu kādu atraktīvu cilvēku, izpildīšu arī otru uzdevumu. Vai tu zini, kur jāiet? Jā, es zinu, kur ir jāiet. Tā kā es, man bija tā liels gods, kad es mācījos Siguldas valsts ģimnāzijā. Es mācījos tā kā reizi klasē, kad novirziens bija vēsture. Tāpat papildus lieta ir tāda, ka es esmu arī ļoti liels šīs valsts patriotis. Vienkārši būtu kauns nezināt, vienkārši, kur pirmā jautājuma atbildi mīt. Labdien, palīdzību mani, lūdzu. Kuri novembrī tikai pazludināta? Independence of Latvia, the building. Give me that. Call to the building where the independence of Latvia was proclaimed on. Ah, izņemāt. Bet Rīga, vai ne? Uz saimi jāatlaika, ne? A kas tur rakstīt? Dodieties uz ēku, kurā pirms 97 gadiem atsvēlēt saimu, tika pastāvēt neatkarības Latvijas valsts. Saima? Vai nu ministru kabinets vai saima? Labs jautājums. Nu, ir gan labs jautājums, policista kungi. Vai jūs saimu dodāt? Nu, maybe, jā. Kur?
Itzunde. Kas tā piela varētu būt? Pils iela. Go to the Pils Street. Pils Street. Nav Rīga. Priekšā? Dead direction. Dead? Dead man, yes. Ok, paldies. Paldies par neko. Ejam, ejam, ejam. Kādas sajūtas par otro uzdevumu? Nedaudz maz sastraukums ir, ejot klāt citiem cilvēkiem, svešiem, kur es nezinu viņu izjūtu, bet jāmēģina ir, tas varētu būt interesanti, jo varbūt citiem cilvēkiem, kāpēc lai nepatikt padziedāt, piemēram, skaistā otrdienas rītā. Man jau nu noteikti patīk. Jā, atrod doma biedri, teiksim tā. Tev šķiet, ka tu ej pareizā virzienā? But I saw that the guy come here. Atvienojiet! Palīdzi mani, lūdzu! Jā. Kur ir novembrī tikai? Tas ir Nacionālajā teātrī. Jā. Tas ir, tas ir Nacionālajā teātrī tika pasludināts. Tas ir... Nu, lūk, vismaz kāds gudrs cilvēks. Tas ir... Paga. Tā. Mēs, kur es esmu? Mēs esam tagad šeit. Mhm. Un jāiet ir uz šeien. Tas ir gar kanālu. Te uz priekšu, pa labi uz kanālu un gar kanālu malu līdz galam. Tur būs Nacionālais teātris. Ok. Vespaldies! Tagad es zinu. Filipa, pasteidzies. Deins ķēries jau pie otrā uzdevuma. Could you please read this? It's a poet. Read this with me, how you do it, okay? This one. Read it with me. Es apvilku varastīpu. Es apvilku varastīpu. Apkārt manu novadiņu. Apkārt manu novadiņu. Kas gribēja iekšā tapt? Kas? Gribēja iekšā tapt? Kas gribēja iekšā tapt? Laikaldina zobentiņu. Laikaldina zobentiņu. Okay, thank you very much. You really saved my life. Bye. Goodbye. Have a nice day and enjoy the Latvia. Varbūt pastāsti, kas tevi atvedis uz Latviju? Usually I come to play football, but now I am studying and I start to work. But I come back to play futsal now, so I think I will stay in Latvia for a long time. Vai tu zināji, ka Filipa ir futbolists? Tā ir problēma, jā, bet nu es ceru, ka es paspēšu pirmais, ļoti ceru. Tu jau arī ātri skrien, kā mēs to jūtam. Nē, nu jā, bet es viņu mēģināju nomaldināt no ceļa. Tur jau tā problēma. Varbūt tas man atspēlēsies un viņš būs tāpat paspējis kaut kādā veidā pirmais. Šī arī varam redzēt no tālumi ir ēka. Latvijas Nacionālais teātris, kur arī tika dibināta Latvijas Republika. 18. gada 18. novembrī. Prieks atrasties šeit jau svētku noskaņās. Redzēs, kāds man tiks dots uzdevums tālāk. Pirmā uzdevuma pareizā atbilde ir Nacionālais teātris, kurš dibināts gadu pēc Latvijas Republikas proklamēšanas 1919. Gadā un savu dzimšanas dienu svinēs pavisam drīz 30. novembrī. Valsts proklamēšanas brīdī šo ēku vēl gan dēvē par Rīgas pilsētas otro teātri. Bet tagad gan atgriezīsimies pie spēles dalībniekiem. Apsveicam, tu pagaidām esi pirmais. Tavs nākamais uzdevums ir ar krītiņu uz bruģa uzzīmēt vai uzrakstīt sveicienu Latvijai dzimšanas dienā. Kā tu iemācījies latviešu valodu? Es mācu latviešu valodu un krievisku valodu sākumu. February and March and till summer I was learning. Deņ, kas tavuprāt ir patriotisms? Patriotisms man izpaužas, es to sasaistu lielā vai mazā mērā ar to savu darbiņu, ko es daru. Tā kā darba laikā es esmu viens no arī no šiem saucamiem Rīgas sargiem. Es strādāju Rīgas pasodības policijā, tieši galvas pilsētas policijā. Daru daudz darba, mēģinu pilsētu uzlabot, daru visu. Es tādas sirdsapziņas, lai valsts paliktu taisnīgāk un daudz labāka. Tāpēc es uzskatu, ka tas jau... Lielu ieguldījumu dod jau strādājot vien, tāpēc attiecīgi darot labās lietiņas, palīdzot cilvēkiem, attiecīgi arī es uzskatu, tas ir mans tas ieguldījums Latvijai arī. Un, protams, arī es centīšos
apmeklēt visus pasākumus ar lāpām palīdzēšu un vismaz, lai sirdī pašam arī ir labākas sajūtas. Latvija un sirsniņu uzzīmēsim. Nav varbūt pat smukākais, bet nu, kāds man sanāca, tāds sanāca. Bet no sirds. Tiešām, protams, no sirds. Šai valstī visi no sirds, jā. Tas gan. Apsveicināšos ar savu kolēģi. Atceries, ka tev jāsteidz. Es paspēšu. Čau! Ok, apsveicināšu tagad. Es nezinu, cik tālu viņš ir, bet man ir palikuši divi dzejolīši, tā kā es nevaru ilgi kavēties ar viņiem. O, Kristaps kā reiz, o, tu man palīdzēsi. Arī Felipe netaisās kavēties. Es mīlu Latvijas. O, cik mīļi! Mums vajag nodziedāt pantiņus divus. Mēs dziedāt. Jā! Nu labi, davai rekubūšu šitas te, bet mums ir jānodzied, ok? Es zinu, ka tu vari, tev nekad nav tas bijis problemātiski, tā kā vienkārši tas patriotiski tāds. Aiziet, Kristap. Reizē jādzied? Dziedam reizē, jā. Tas nav tieši tā, es to kopā, davai. Nevienam es nedošu tava zemi. No šitā? Jā, jā, jā. Nevienam es nedošu tava zemi niecinātu. Pacesaru, pacecēju, dziedi, kā ir bīte purināju, uz ežiņas galvu liku, sargāju savu tēvu zemi, labāk manu galvu ņēma nekā manu tēvu zemi. Nu, paldies to milzīgs, tu palīdzēsi man uzdevumu izpildē un es skriešu tālāk. Šķiet, ka mums ir dzīves jauns repers. Vai tu viņu pazini? Patiesībā es nebiju viņu gadus vairākus redzējis, es ar viņu arī tautiskajās dejās kopā gāju kā reiz pirms vairākiem gadiem. Un tieši šo redz, kā šie tādi folkloriskās nodarbes, kas arī ir tieši par Latviju, kā man tomēr ir izpalīdzējuši arī šajā uzdomā, kas tieši ir interesanti ļoti. Ejam atpakaļ. Vajadzētu varbūt paskriet, nevis iet. Nepilēdz, pareizīm mani, lūdzu, runā anglīdzki. Oh, we have to sing this. This song. Felipe, tev arī jādzied. Labāk manu galvu ņēma nekā manu tēvu zemi. Nu šis jau gan bija kaut kas tuvāks dziedāšanai. Visu labi. Ejam. Izskatās, ka tu pagaidām esi pirmais. Kā tu jūties? Es jūtos Latvijas. Es zināju, ka es varēju vēl ātrāk. Bet tāpēc, ka es centos nedaudz sākumā apvest ar stūru savu sānsens, apējot nedaudz pa citu ceļu, lai viņš neredz, ka ir aiziet, tāpēc es varbūt zaudēju laiku. Kas citām bedri roka, tas pats tajā dažreiz var iekrist. Un cerams, ka viņi tagad neskrien ritīgi ātri. Ar savām futbolistu kājiņām. Mēs laukam laiku esam pirmie, ja? Nu tā izskatās. Tu zini kādus faktus par Latviju? Yeah, of course. Zināji, ka tajā ēkā tika proklamēta Latvija? Yeah, I didn't know about that. Yeah. Nu tagad zināsi. Yeah, I didn't learn in school, but I learned here. I think he's not there. Nepareizi gan šoreiz domā. No, I think they were the same. I think I lost. Es tak teicu. Hey, it looks like I was first, but actually I was running fast, because I thought you will win me when I saw you next to theater, but yeah. But like. I wanted this because you're a Latvian, so it's better when Latvian wins. So. Of course, yeah. But so I stopped at McDonald's, I eat it. Lai arī Deņas sākuma punktā ieradās nedaudz ātrāk, šoreiz uzvar tiek abiem, jo ir taču svētki. Ar to arī mūsu šīs nedēļas raidījums ir izskanējis, un visi kopā vēlam. Daudz laimes Latvijai!